Mēs šodien parunāsim par siltumu un vielu agregātu stāvokļiem. Pirmais, kas jums ir jāsaprot, mēs jau to zinām, ka vielas sastāv no kaut kādam daļiņam. Tur atomi, molekulas, mazas daļiņas, no kurām vielas sastāv. Un šīs te mazas daļiņas, no kurām vielas sastāv, nestāv uz vietas. Viņas vienmēr kustās, vibrē, kustās kaut kādā veidā, kaut ko visu laiku dara. Un siltums ir šīs kustības daudzums. Ja? Siltums ir nekas cits, kā mazu vielu daļiņu kustība. Jo vairāk šīs daļiņas kustās, jo siltāka ir viela. Ja? Un kad jūs sasildat kaut ko, jūs vienkārši liekat šim te daļiņam kustēties stiprāk un stiprāk. Jūs iekustināt vienu daļiņu, viņa padod estafetu nākamai daļiņai, viņa iekustinās, šī iekustinās, viss iekustinās, un tā viela kļūst siltāka. Tas ir galvenais process, nu, galvenā ideja siltumam. Siltums tas nav kaut kāds, tur viņš nav iekšā kaut kāda lietā mūsu materiāla. Vienkārši siltums ir mūsu materiāla daļiņu kustības. Ja, un jo vairāk kustību, jo siltāks ir materiāls. Tagad mēs parunāsim arī par vielu agregātu stāvokļiem. Kad jūs sasildat kaut ko, piemēram, paņemsim metālu, jums ir tērauda gabals, vienkārši tāds gabals. Šis ir ciets agregāts stāvoklis, cietviela. Kad jūs to sasildīsiet, notiks kūšana un ciets tērauda gabals kļūs par šķidro, kaut kādu šķidrumu, šķidrums. Ja? Kad jūs paņemsiet kaut kādu šķidrumu, paņemsim kaut kādu piemēru, kurš ir tuvāk mums. Pieņemsim ūdens. Ja? Jūs sasildat ūdeni, kas notiek tad? Jūs sasildīsiet ūdeni, notiks iztvaikošana. Un ūdens kļūs par tvaiku. Tvaiks. Tas ir gāzveida agregāta stāvoklis. Ja? Tad mums ir trīs vielas galvenie agregāta stāvokļi. Gāzveida agregāta stāvoklis, šķidruma agregāta stāvoklis un cietvielas, ciets agregāta stāvoklis. Kūstoties starp tiem, mēs izejam kaut kādiem procesiem cauri. Kad process ir starp cietvielu un šķidrumu, kad cietviela paliek par šķidru, tā ir kūšana. Kad šķidrums paliek par gāzveida agregāta stāvoklis, tā ir iztvaikošana. Ja mēs kustamies atpakaļ, ja mēs kustētos uz augšu, no gāzveida uz šķidrumu, tā ir kondensācija. Un no šķidruma uz atpakaļ uz cietvielu, tā ir sacietēšana. Sacietēšana. Ja, un ir šis ir principā viss. Ja? Šis ir viss, visas kustības starp agregāta stāvokļiem. Protams, ir visādas plazmas un sarežģītākas vielas, bet galvenais ir šis. Un vēl ir viens tāds interesants veids, kā pāriet no gāzveida stāvokļa uz cieto stāvokli. Šāda tā veida. Piemēram, jums ir ūdens tvaiks, un viņš var pāriet uz ledu nu, vai sniegu. Tāds process saucas sublimācija. Šīs te ir galvenās lietas, kas jums ir jāsaprot par vielu agregātu stāvokļiem un siltumu. Nākamajās reizēs mēs parunāsim par to, kā tieši notiek šī siltuma apmaiņa un kādi tur procesi, kādas ir formulas un kādas interesantas lietas.